Mēs neesam īsti jūras pilsēta, mēs esam upes pilsēta, un lai varētu attīstīt, kaut ko, lai mēs arī attīstījām upes piekrastu un padarot arī to upi kā tādu ļoti plašu dzīvojumu telpu. Un šeit jūs redzat līdzsvaru starp cilvēkiem un apkārtējo vidi. Un ik pa laikam tad bija šāda te dēja tikai iestudēt. Un šeit jūs redzat Britu grupu. Šie ir tie projekti, kas bija savā ziņā tad pulcēja cilvēkus vienkop. Un tas piedāvā viņiem ļoti interesantu pieredzi, bet tāpat tie bija, pasākumi bija ļoti dārgi. Mums bija kaut kas, kas nav tik dārgs, un tās bija Eiropas cirka skolas, kas organizēja cirka festivālu, kas ilga 10 dienas. Tas nav students, kas virvē kāja pāri upei, tas bija profesionālis. Krāsa, nosaukums ir Colorscape grupa no Lielbritānijas. Interesanti bija tas, ka bija tad kā 100 krāsaini koridori, dažādi, kas veida dažādos virzienos, un kad dienas gaisma ieplūda, tajos parādījās maģiskas krāsu kombinācijas. Un ir cilvēki, kas piedalījās darbnīcās, mākslinieki darbojās šajās darbnīcās, un pēc tam šie objekti tika atvērti publikai, un kilometriem garas rindas stāvēja vasaras karstumā, lai apskatītu tos. Bija arī piedāvājumi ceļot ar laivām, jahtām uz Stokholmu un citur no Turku. Bija arī koncertu sērija, kur Somijas piekrastē, mazās vietās, balkās, mazās kapeliņās notika kameramūzikas un džeza koncerti. Mūsdienu mākslas arhipelāga projekts, kur starptautiski mākslinieki un vietēji iedzīvotāji sadarbojās, zvejnieki, vietējie mākslinieki, un tas ir starptautiskie mākslinieki, veidoja šādus objektus arhipelāgā. Vasaras kulminācija bija augusta pēdējā nedēļā, kad mums bija 350 tūkstoši cilvēku, kas ieradās. Un mums bija pasākums, kas atvēra Klaipēdu, Turku un Poliju. Tas bija ļoti veiksmīgs. Te ir cits pasākums auditorija džeza koncertā. Fluxaura ir nosaukums šim pasākumam. Un kopā ar Rīgu un Igauņiem un dažiem zviedriem, kā Umeo pārstāvi, mēs pavadījām nakti pie seniem ugunskuriem, kas atradās dažādās vietās. Jo mēs nolēmām pēdējā augusta nedēļā darīt kaut ko Baltijas jūras vides labā un rosināt, lai cilvēki apsolās sev kā ģimenes vai kā ciemati, kā pilsētas un publicē to tīklā. Un arī mēs savienojām šos ugunskurus vai mēs publicējām informāciju par tiem tīklā, kas savienoja šīs Baltijas valstis. Mums bija arī pasākumi ar slavenu mākslinieku piedalīšanos, izpildītāju mākslinieku, operu dziedātāju un tā joprojām. Turku pilī mēs izveidojām skatuvi operām, kur mēs piedāvājām kameroperas un tā tālāk. Pavo Nurmi stadionā mums bija tā dēvētā kauja, kur piedalījās simtiem amatieru, tēma bija imigrācija un tā tālāk. Un mums bija starptautiskais jaunatnes koncerts, kuru organizēja Kogi kungs un viņa draugi. Bija 76 koristi no 5 koriem Japānā, kas bija no Sendai, no reģiona, kas smagi tika piemeklēts dabas katastrofā.
Un bija pasākumi, kur piedalījās arī mumins, un visiem bija mazie mumini, rotaļlietas. Tas bija ļoti veiksmīgs pasākums, tas bija ļoti jauki. Un tad pasākums devās no Turku uz Tallinu. Te ir kroņprincese Viktorija no Zviedrijas, viņa saņēma dāvanu. Un te ir viens no mūsu kopīgajiem projektiem ar Tallinu, 12 Karamazovi. Tiltu būvētāji, mums projām ir festivāls invalīdiem, mākslas festivāls, un ļoti iespaidīgais iestudējums jaunajā operā, Ēriks 14, kam pasaules pirmizrāde būs nākamajā otrdienā. Mums ir ļoti daudz viesu, mēs jau noguruši mazliet no tā. Mūsu vērtēšanas programma beigsies 2016. Gadā. Mēs izmantojām rekomendācijas no EKOK politikas grupas, kas bija ļoti noderīgas. Tie ir vēl mūsu projekti. Tie ir veidi, kā mēs vēršamies pie visiem iedzīvotājiem, pie bērniem arī Turku. Mums ir šī cepurīte, vismaz vecāki un vecvecāki ļoti labprāt pērk šī cepurīte saviem bērniem. Te ir mūsu partneri. Te mums ir dots gads, lai varētu atbildēt uz jautājumu, kas ir kultūra, un tā ir ļoti daudz lietu. Paldies. Liels paldies, Kei. Kei patiešām mīl Baltijas jūru, un viņa pat peld ziemā. Jūs varētu rosināt mums visiem izpeldēties Baltijas jūrā. We'll try it at one point in our lives. Kādreiz savā dzīvē mēs droši vien to pamēģināsim. Es gribētu teikt, ka mūsu eko ģimenē mums ir arī folklora. Mums ir daži termini, ko mēs daudz izmantojam. Tādi, kā monetārais, arī šos terminus labprāt uzklausa Eiropas komisija. Un citas institūcijas, tie ir tādi kā Eiropas dimensija, pilsētas un pilsoņu dimensija, vērtēšanas process un arī mantojums. Kādu mantojumu nesīs Eiropas kultūras galvaspilsētas? Šo jautājumu es varētu uzdot Pečas pārstāvi no Ungārijas. Kurš ir pārdzīvojis, palicis dzīvs, tātad pēc tam, kad Peča bija Eiropas galvaspilsēta, kultūras galvaspilsēta. Lūdzu, Tomaš. Paldies, es runāšu īsi. Es iepazīstināšu jūs ar saviem galvenajiem mērķiem, ar mūsu galvenajiem mērķiem. Es pasvītroju tikai dažas punktus, un es gribu parādīt arī, kas notika pēc kultūras galvaspilsētas. Un šajā ziņā man ir ļoti laba ziņa, ka dzīve turpinās pēc kultūras galvaspilsētas. Peča ir Ungārijas dienvidu rietumu sūrī, un gatavošanās periodā mūsu specialitātei, mūsu raksturam, mēs atradām zināmas punktus, es tos nepārskaitīšu, es tikai gribu pasvītrot vienu no šiem punktiem, proti Pečā jau kādus 300 gadus dzīvo ļoti daudz minoritāšu, un mūsu iedzīvotāju identitātei, arī kultūras identitātei, tas ir ļoti svarīgi, un mēs esam diezgan problemātisks Eiropas stūrītis, mēs esam tuvu Horvātijai, Hercegovinai un Balkānu karos, arī mēs tikām skarti. Ņemot vērā Eiropas dimensiju, mēs sapratām, ka ir jāuzsver kaut kas no šī mantojuma, ka te dzīvo dažādas kultūras, ka tās dzīvo kopā, ka te kopā dzīvo cilvēki veidojot vienu kopīgu kultūru. Bet mēs nolēmām, ka tikai parādīt nepietiks, nepieciešams arī veidot perspektīvu kultūras attīstībai.
šajai tēmai. Un es mazliet vairāk vēl par to pastāstīšu, nepārāk daudz, bet šodienai tas ir svarīgi. Īsumā par mūsu galvenajiem mērķiem un uzdevumiem. Bija ļoti svarīgi arī veidot struktūrālas pilsētas izmaiņas, jo Peča ir ļoti sena pilsēta, kā pilsētā pastāv jau 2000 gadus, un pēdējos 150 gadus tā ir bijusi industriāla pilsēta, kur bijušas ogļu un urāna raktuves, un kaut arī pilsēta ir tā postindustriāla, bet pilsētā bija ļoti grūti plānot savu nākotni, jo industrijas vairs nepastāvēja, tādēļ kultūras galvaspilsētas status bija ļoti laba iespēja, lai izmainītu pilsētas struktūru. Un, protams, mēs vēlējāmies nostiprināt savu pozīciju mūsu reģionā. Tikai vēl piebildīšu vienu teikumu tam. Mūsu moto bija pilsēta bez robežām. Tādēļ, ka mums ir tik daudz minoritāšu un geogrāfiskā izvietojuma dēļ. Eiropas dimensija, ko tas nozīmē, neviens, protams, to nezina, bet mums ir vairākas atbildes. Tikai viena lieta no šī slaida. Bija ļoti svarīgi tas, ka 1998. Gadā Peča saņēma UNESCO balvu, kā miera pilsēta, tādēļ, ka tā ļoti veiksmīgi darbojās ar minoritātēm. Mums ir liels minoritātēm veltīts institucionālais sadarbības tīkls. Un mūsu darba dēļ, ko mēs veicām Balkānu kara laikā, uzņemot ļoti daudz bēgļu no Serbijas, Horvātijas un Bosnijas Hercegovinas. Tas bija ļoti pamats, un uz kā varēja kaut ko būvēt kultūras gada laikā un pēc kultūras gada. Jo es gribētu vēlreiz uzsvērt, ka tas ir visbiežāk dzirdētais teikums, ka kultūras galvaspilsēta status nav domāts tikai vienam gadam, bet svarīgs ir šis process, kam vajadzētu turpināties. Un es tiešām to gribu uzsvērt. Tā runa nav par vienu konkrētu gadu. Un es gribu tiešām uzsvērt, ka svarīgākais ir tas, kas notiek pēc tam. Mēs bijām ļoti aktīvi šajā jomā. Un pēc kultūras galvaspilsētas gada, jāteic, ka ir ļoti labi, ka mums ir daudz jaunu attiecību, jaunas sadarbības iespēju dažādos līmeņos. Un daudz sadarbības turpinās. Piemēram, ar Horvātiju mums ir ļoti laba sadarbība, ir vispārreiz konsulāts, Horvātijas konsulāts, un mēs esam realizējuši apmēram 80 programmas kopā ar Horvātiju, kuras galvenokārt finansēja Horvātijas valdība vai pilsētas no Horvātijas. Tas bija svarīgi gan kultūras galvaspilsētas gadā, bet arī tagad tas ir svarīgi, ka mums ir jaunas sadarbības formas. Un, ja mēs to turpināsim, protams, ka tagad mēs esam šausmīgā finansiālā situācijā, arī visas pilsētas mums stūmā, bet tas nav svarīgi. Mēs esam atraduši jaunus veidus, kā strādāt. Un nevienmēr ir nepieciešams ieguldīt programmās milzīgu naudu, jo tad tas nav tik interesanti. Protams, visi pieprasa, lai būtu programmas prese, iedzīvotāji, kultūras programmā, gadā viņi gribēja programmas, bet tas nav svarīgi galvenais un svarīgākais. Mums šita svarīgākais veidot jaunas sadarbības formas, kas pārdzīvotu konkrēto kultūras galvaspilsētas gadu. Un pašlaik mums ir sadarbības tīkls, kur mēs varam sadarboties ar jauniešiem, ar bērniem, ar māksliniekiem, un tas ir ļoti svarīgi. Tagad par struktūrālajām pārmaiņām ļoti īsi. Mūsu mērķis bija veidot jaunas kultūras institūcijas pilsētā, un mums bija piecu investīciju projekts. Kāpēc piecu? Tāpēc, ka pilsētas nosaukums